Valsts bērnu tiesību aizsardzības inspekciju gaida būtiskas reformas. Mainīsies gan iestādes funkcijas, gan nosaukums. Inspekcija tiks padarīta par ne tik uzraugošu, bet vairāk atbalstu un palīdzību sniedzošu instrumentu. Valsts bērnu tiesību aizsardzības inspekciju plānots pārveidot par iestādi, kas būtu atbalsta punkts pašvaldības sociālajiem dienestiem, bāriņtiesām un pedagogiem bērnu krīžu situācijās. Ieceras īstenošanā svarīga loma ir finansējuma piesaistes iespējām. Labklājības ministra stāsta, ka reformas plāni vēl var mainīties, jo tie būs atkarīgi no piešķirtā finansējuma. Mēs kā Labklājības ministrija cenšamies pacelt šo jautājumu arī tādā sabiedrības uzmanības lielākā līmenī, ne tikai varbūt tad, kad ir problēmas, bet arī tādos brīžos, ko mēs varētu uzlabot, kā mēs varētu vienkāršot varbūt sistēmu, lai mēs visi saprastu, ka bērns patiešām ir svarīgs mūsu sabiedrībā. Doma ir, ka mēs sadalām tātad to, ko šobrīd inspekcija uzraudzīja. Pašā inspekcijā tiek veikta reforma, un mēs stiprinām tieši atbalstošo daļu. Tātad tas, ka viņi spēja vairāk sniegt izglītību, tas, ka viņi spēja vairāk sniegt metodisku atbalstu, un tas, ka viņi arī stiprina savu tādu krīžu risināšanas kapacitāti. Nu pat arī beigusies aptauja par inspekcijas jauno nosaukumu un drīzumā sabiedrība tiks iepazīstināta ar ideju apkopojumu. Par nepieciešamo finansējumu runāt varēšot tikai budžeta apstiprināšanas gaitā, taču paredzams, ka tas būs vismaz 1 000 000 eiro.